Rīgas Franču liceja angļu valodas skolotāja Sanita Dragone izceļas ar sapratni, precīzu redzējumu un skaidriem mērķiem. Viņā apvienots milzīgs labo īpašumu kopums, kas savies ar prasmēm, varēšanu un skaidru redzējumu uz pasaules lietu kārtību. Vēlme izzināt un vienmēr aizrakties līdz lietu būtībai atspoguļojas arī skolēnu sekmēs, zinātnisku pētniecisko darbu un olimpiāžu rezultātos. Skolotājas vārdi vienmēr saskan ar viņas darbiem, tāpēc skolēni zina, viņa savus solījumus pilda un ne tikai prasa, bet arī dod. Audzēkņi saka, skolotāja Sanita mūsu dzīvēs nejaucas un padomus bez iemesla nedod. Esam jau pieraduši, ka drīkstam diskutēt, izdarīt secinājumus un lēmumus pieņemt paši. Lūkojoties uz skolotāju Sanitu, ir grūti noticēt, ka šī jaunā, trauslā un mirdzošā būtne ir cilvēks ar neticami stipru raksturu, milzīgu mērķtiecību un ārkārtīgi lielu atbildības sajūtu. Šodienas balva ir tikai vēl viens apliecinājums tam, ka centīgs darbs vienmēr vainagojas ar lieliem panākumiem. Skolotāji, turpiniet būt tik aktīvi un centīgi. Paldies par visu, ko jūs mums iemācījuši angļu valodā. Paldies, ka arī vienmēr cienat mūsu viedokli. Tas ir tik ļoti forši.